200 piketētāju šokar pulcējās, tomēr beigās pašvaldības atļautajā pasākumā pie Ogres muzeja, lai paustu atbalstu tā darbiniekiem konfliktā ar pilsētas mēru Egilu Helmani. Jā, sanākušie norāda, ka konfliktā ar muzeju tiek skārts, kas daudz būtiskāks par pašvaldības attiecībām ar tās iestādi. Tās ir pilsoniskās brīvības un demokrātija. No Ogres turpina Madara Līcīte. Ogres muzeja durvis ir slēgtas un pie tām deg svecīšu liesmiņas. Vairākiem sanākušajiem rokās šķīvji ar dažādiem uzrakstiem, lai tādjādi simboliski paustu atbalstu muzeja darbiniekiem, kur iebild pret mēru Egilu Helmaņa ieceri, sarīkot muzejā sankcijām pakļautā Krievijas oligārha Piotra Avena porcelāna izstādi. Sanākušajos muzeja trepītēm teica runas un pamato, kādēļ atnākuši. Mēs sakam muzejam, mēs esam ar jums, mums nav viena alga, mēs jūs sargāsim. Un mēs sakam Latvijai, nāciet palīgā. Tas ir nesaprotami man, un es domāju, kāpēc šeit demokrātija ir kļuvusi par vienvirzienu kustību. Tāpēc arī es uzrakstīju, ka demokrātija nav vienvirzienu kustība. Es biju tik drosmīga pateikt šos vārdus skaļi – bossings un mobbings un tiem, kas neatšķir, ko tas nozīmē. Ir sapratne, kas tas tāds ir, un es ceru, ka mēs kā saka, uzlabosim šo situāciju, kas ir Ogrē pašlaik. Ar īsu uzrunu uzstājas arī Ogres muzeja direktora Evija Smiltniece. No plašākas intervijas viņa šovakar atsakās. Mūsu ir daudz, un tas ir liels spēks. Un es saku paldies arī savam kolektīvam par vienotību un spēku un izturību šajā grūtajā laikā. Paldies jums visiem! Sanākušo vidū manām arī ar partijām saistīt cilvēki, bet pilsētas iedzīvotāji uzsver, ka nevar palikt malā. Es nevarēju neatnākt, es neesmu piedalījusies šādos pasākumos kopš atmodas laikiem. Es nekad nedomāju, ka demokrātiskā valstī kaut kas tāds būs jādara, bet es to nevarēju nedarīt profesionālās pārliecības dēļ, jo es strādāju muzeja nozarē jau vairāk nekā 20 gadus un iestājos par muzeju saturisko autonomiju. Es salīdzinoši nesen esmu Ogres novada iedzīvotājs un nu vispār man reāli tā Latvijas sakot tracina tas, kad nu gribu ierobežot lietas un to darīt nepareizā veidā. Negribam, ka tāds valdnieku kults atkārtojās, tas ir bīstam valstī, Ogrei un valstī. Pasākuma izskaņā sanākušies sadevās rokās, veidojot ķēdi ap muzeju, lai tādjādi simboliski parādītu, ka vēlas to aizsargāt. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.